Ceau, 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 ceau. Šis būs mans mazais vlogs par to, kā mēs braucam uz Liepāju, kā mēs braucam uz Palangu, ko mēs tur darīsim, kā mums tur ies. Un tagad jau mēs esam ceļā. Redz, kur ir mans šoferis. Protams, ka Liepājā esmu... Protams, ka Liepājā esmu bijis vairākas reizes, bet uz Palangu gan es neesmu bijis. Varbūt kaut kad bērnībā, bet man šķiet, ka vispār ne. Tā kā es vispār nezinu, ko gaidīt, kas tur būs, kas tur notiks. Nezinu. Labrīt, šodien otrā diena. Vakar atbraucām mājās diezgan vēlu, tādēļ gājām gulēt. Bet tagad jau ir 10 no rīta un mēs braucam uz Palangu. Jā, kādēļ izlēmu braukt uz Palangu un Liepāju, jo ir augusta pēdējā nedēļas nogale. Un jebkuram rīdziniekam, manuprāt, pienāk brīdis, kad vajag vienkārši atpūsties no Rīgas un aizbraukt pie jūras vai pilnīgi citā pilsētā. Tādēļ, ja esmu izlēmis pamest Rīgu, atbraukt paelpot jūras gaisu, paskatīties, kas labs, jo es reāli nekad neesmu bijis Palangā. Iebraucām Palangā. Atradām vietu, kur noparkoties, un tagad iesam skatīties, kas šeit ir. Es vispār šeit neko nezinu, visu zina Edgars. Jā, mēs esam uz galvenās ielas. Tādien izskatās. La la la. Es taču tāku, ka šitas izskatās reāli pēc Jersey Shore. Reāli šitas smuki īsimā laipā. Sāk ritīgs Jersey Shore. Tagad domājam, ko nu šeit darīt, bet mēs vienkārši domājam par ēdienu. Yes! Fashion! Wow! Yeah! Mēs vienkārši esam suka bomž. Mēs gājām visur, kur ir vislētāk. Mēs dabūjām rītīgi labos kebabus. Viņi nereāli lieli un nereāli garšīgi. Yeah!
No dzintaru muzeja, tur nevarēja iekšā fotografēt un filmēt, bet es nedaudz pafilmēju. Un tad mums radās doma, kāpēc vispār muzejos nevar bildēt un filmēt. Es saprotu, ka, piemēram, šis bija dzintaru muzejs, tur vispār nekā nebija, ko varētu slēpt, ko varētu kāds noviltot, ja tu nobildē vai ko. Jo es saprotu, ka ir izstādes, kurās reāli glēzes, kuras nevar fotografēt, jo tad kāds var taisīt viltojumus un tā tālāk, un tad patiešām autortiesības un tā tālāk. Bet tad, kad tu vienkārši dzintars nevar fotografēt, kāda jēga? Tieši, ja fotografēt, tad var piesaistīt cilvēks. Man ne? Un braukt un kaut ko skatīt. Tieši tā, ka ja es ierauju kaut kādu smuku bildi un tā tālāk, man tieši gribās aizbraukt. Jā, arī īstenībā pat parkā nedrīkst bildēt un taisīt fotosesijas kaut kādas ir aizbraukts. Divā. Bet tam viens tā baigi neskatās. Viņi jau to nevar nokontrolēt. Tā. Vēl daudz saka, ka Palanga ir līdzīga Jūrmalai, un es piekrītu. Man liekas, ka Palanga ir Jūrmalas uz steroīdiem. Vēl tā viss ir pilnīgi trakāk, foršāk, vairāk, interesantāk. Tieši atbraucām uz to vietu, ko Edgars teica, kur obligāti jāiebrauc, kad esi Palangā. Viņa saucās HBH, HBH, respektīvi tā ir tāda kā ranča, tāds kā meža parks, bet tur iekšā ir visāds atrakcijas, viss kaut kas foršs un viena no, var teikt, apmeklētākajām vietām Palangā. Un tad iesim paskatīties, kas tur ir. Tu te bērnībā bieži brauci? Jā. Edgars saka, ka tas ir tā kā Lido, tikai daudz, daudz gigantiskāks. Un daudz, daudz lielāks, kaut kas tāds. O, oh, te rekur jau ieejam iekšā. Bet es piekrītu, ka šis ir tā kā Lido. Kas? Lido laukā. Nē. Bet šis patiešām ir kā Lido. Tikai uz steroīdiem. Viss reāli Lietuvā ir kā Latvijā, tikai uz steroīdiem. Reāli lietuvieši sasnākušies uz kokīnu, atbraukuši uz Latviju un izdomājuši kaut ko vēl prākāk. Un šī jāraksts, kad ir rinda uz iekšu. Tā kā pilns ar cilvēkiem. Nu redz, kur ir tie grauzdiņi sierā, pa kuriem mēs visu dienu sapņojām. Nekad neesmu tādu mēģinājusi uzpār. Un vēl pie tam kvasiņš. Ir. Kvas ir paštaisīts šeit pat uz vietas. Tad izmēģināšu. Tā kā ķiplo grauzdiņu sierā. Nekas nereāls. Vienkārši galvā savienojiet ķiplo grauzdiņu un izkusuši siera garšu. Viss. Tagad iesim apskatīties, kas šeit ir labs. Jo tad tas parks ir diezgan liels un tad var visu kaut ko darīt. Gan sīkie, gan pieaugušie. Un apskatīsimies, ko te labu var redzēt. Oh,
atnākuši uz labirintu. Un redz, ka tamēr mums ir labirints. Un mēs mēģināsim viņu iziet. Respektīvi, te ir kaut kāda cieta krūme, es nezinu, kas ir. Un tad ir nolaucis, un tad skatīsimies. Te jau ir izmīdīts taks. Nu šis ir tāds gaļaks. Tad vienkārši visu var redzēt cauri. Vienkārši var iziet cauri un visam tam krūmam. Tāda huiņa. Tā nopietni patika. Sarkarpinās. Reāli pusi no tiem krūmiem bija jau izārdīti. Tur vispār nekā nebija. Es reāli domāju, ka būs visīgs pauns. Es esmu vīlējušas visā parkā. Braucam atpakaļ uz mājām. Man Lietuva nobesī. Un lietuvieši. Atbraucām uz jūru nopeldēties. Visu dienu esam izvazājušies pa to palangu. Un tagad izdomājām atbraukt pa ceļām nopeldēties. Ir pienācis vakars un mēs atbrauksim uz Liepāju. Skatīties, kas Liepājā notiek vakaros un naktīs. Mēs esam atnākuši uz Putmali. Ļoti, ļoti, ļoti skaists sauriets. Vienkārši perfekti. Un te ir cilvēki, kuri meklē dzintarus. Es esmu pārāk slinks. Starp citu, es nu pat uzzināju tikai tādu prikolu, ka dzintarus var meklēt vislabāk pa nakti, ka tu ar lukturīti, piemēram, telefonu spīdini uz zemi, un tad viņus labāk var redzēt. Es vienmēr biju meklējis pa dienu. Tā kā jā, what the fuck. Redz, kur jau ir pirmie atradumi. Esam atnākuši uz Vecam Buffet, kas ir šeit ir klasika Liepājā. Šī īstenībā ir rītīgi forša vieta Liepājā. Jo, piemēram, mēs nākot no Ventspils, nekas tāds Ventspilī nav. Un tādēļ, jā, šis ir daudz foršāk. Tā kā Liepājnieki, jūs baigi foršie, jūs baigi malači. Kaut ko tādu esat spējīgi uztaisīt. Mēs bijām tikai uz Red Sun Buffet, jo mēs esam pārāk slinki, lai ietu kaut kur pilnīgi citur. Un, bet mēs pēkšņi neesam pārāk slinki, lai fucking ietu uz kaut kādām pamestām. Ko? Ko? Sasitīs. Kāpēc? Kādi runā pirms uzmanību. Jesus. Bet respektīvi, mums nav. Slinkums iet uz kaut kādām pamestiem bunkuriem, es reāli, kur es neesmu bijis, un kur man liekas, ka varētu būt kaut kādi narkomāni, un kaut kas tāds, tā kā what the fuck. Jā. Ok, mēs esam klāt. Te neko nevar redzēt. Ok, te neko nevar vispār redzēt. Martiņš ir first. Ok, te vispār neko nevar redzēt video. What I don't like is that you cannot understand if the steps are coming from somewhere, yeah. Because there is the echo. Okay, I haven't been here. Hmm? I haven't been here. What is it? Maybe something sweet. What? Just like a camera.
Holy trash, I don't want to go through the trash. Imagine how big life was here about 40 years ago. Like, it's full of it. Soldiers. Yeah. And all these crazy things. I can imagine what kind of life was here when they went away, and that they left everything here. Yeah. So, it's all. And that's all? That was not a big bailey. Tā viss saka pēc kara. Nē, vienkārši maziņš. Es domāju, ka būs daudz vairāk. Bet kas zina, varbūt, kad nākamajā dienā mēs skatīšos, ko nofilmē, un tur būs pils ar spokiem. beidzot mājās. Jā, šī diena bija ļoti forša. Pirmoreiz biju Palangā, kas, man liekas, ka būs kaut kas daudz interesantāks, bet nekas tāds. bet un tā ļoti skaista pilsēta. Es domāju, ka forši tur ir. Ja tu reāli noīrē numuriņu spā kādā viesnīcā un tad pavadi tur laiku. Bet jā, redzēsim, ko rīt darīšu Liepājā, ko mēs redzēsim ar labu nakti.